enemy is just... Piektdien no pulksteni 10:00 līdz 2:00 naktī 4 stundas no vietas spēlēja Battlefield 2042 betu. 4 stundas jautrības, pārsteigums, smiekli un vienlaikus nepatika. Spēlē ļoti daudz tehniskas ķibeles, kurus nevar ar kalkulators saskaitīt. Cilvēki lēš, ka tā ir tikai beta, kas neatspoguļo pilnā spēles versiju, taču es uzskatu, ka beta ataino 90% spēle, kā tā būs gala rezultātā. Lai arī EA un DICE kompānijas liek noprast, ka beigversijā šīs problēmas nebūs, man paņem šaubas, vai šīs nepilnības izlabos mēneša laikā. Brīžiem ekranā kaut kas spilt mirko, kāds lec ar izplatni un gaisā sastingst. Vienreiz mans pauris izgāja caur zemē un redzēja neizprotamo. Tāpat karavīri ļoti ātri pārvietojas un skrien pārdabiski, kā ar snaiperi dažreiz grūti notēmēt un nošaut. Cilvēku kustības ir saraustīts un izteikti nedabiskas. Bet atstāja iespēju, ka spēle nav gatava. Ļoti reti Battlefield 2042 man pārsteidza, jo labi var just jau zināmas mehānikas un spēlēšanas stilu kopš 2011. Gada. Ja godīgi, jaunākā Battlefield videospēle manām neatšķiras no Battlefield 3 un Battlefield 4, tā pati trulā šaušana, skraidīšana un haos. Bet šī trulā šaušana, skraidīšana un haos ir kļuvis labāka. Citā 4 stundas no vietas nespēlētu. Man, izņemot tehnisko stāvokli, spēle patika un aizrāva. Iegrimu azartā. Arī grafika gāja pie sirds, kas pārsteidz ar to, ka pat vairāku kilometru attālumā var skaidri saskatīt pretiniekus, kur izstās kā mazas skudras. Mainīgie laika apstākļi, kur vienā mačā var spidēt tikai saule, bet citā saule nozūd aiz mākuņiem un nāk pamatīgi vētra ar tornādo priekšgalā. Liels sprādziens no kā atvēra mutu un uz brīdi aizmirstu aizvērt. Battlefield 2042 beta bija ļoti skopa salīdzinājumā ar Call of Duty Vanguard, jo tajā bija pieejams vairākas kārtas un režīmi. Taču Battlefield 2042 tikai viens režīms un viena karte. Tādēļ vēlos zināt, kā video spēlē izskatās citas lokācijas, kāds ir Hazard Zone un Portal, kā arī kā ir spēlēt manu iecienītāko režīmu Rush, jo Conquest man nekad nav paticis. Nu visuriens nāk pretinieki. Cyberpunk 2077 2020. Gadā 10. decembrī piedzīvoja neapskaužāmu situāciju. Tehniskās kļūdas juku jukām, ka pat Sony spēli izņem laukā no PlayStation Store. Es ļoti ceru, ka ar Battlefield 2042 tā nenotiks un tie gļuki ir tikai betas dēļ. Taču, ja tiešām spēle ir šādā stāvoklī, es gribu cerēt, ka DICE nepieļaus CD Projekta Red kļūdu un relīze pārcels, lai Battlefield 2042 palikušos robus noslīpētu kā dimantu un to droši varētu nogādāt fanu rokās.